priekšmetā periferijas iekārtas mūsdienīgotajā sistēmā ir mājasdarbs, kurā jāuztais Visual Studio C-Sharpā kāda aplikācija, kur caur OART komunicē ar kādu mikrokontrolieri. Es vēl lielo darbu taicu uz FPGA, tas būs uz FPGA bāzētas frekvenču skaitītājs, un man tieši ir paredzēta lietotāja grafiskais interfejs, kur visu datus var redzēt, tā kā mans viss jau ir, un es tikai parādīšu. Tas šobrīd ir. Tātad šī ir mana FPGA plate. Viņa šeit ir CH340 USB seriālais pārveidotājs. Un šeit ir USB, pa kuru viņa gan barojās, gan arī OARTs iet. Šis ir USB blasters, ar kuru viņa programmē. Tas pagaidām nav vajadzīgs. Plate jau ir saprogrammēta. Šeit ir pieslēgts signāls. Tālāk. Šeit es esmu uzlicis 5 kHz signāla ģenerātorā. Tā. Un var parādīt VHDL kvartus vidē ir tāda schēma. Te ir OART COM control modulis, OART RX kontrolieris un OART TX. No OART TX un RX tiek saņemti tie dati, tālāk OART COM control tos datus šķiro sūta, konfigurāciju saņem un nosūta atkal caur OARTu. Labi. Tālāk. Šī ir man lietotāja grafiskais interfejs. Varam laist. Tagad viss ir tumšs un pelēks. Ņemam settingi. Nokonfigurējam komportu 6. No baud reitu. OK. Ņemam connect tagad. Viss spogs ir pieejamas. Konfigurējam uz 1 sekundi. Channel 1. Internal oscilators. Un klasiskā metode. Un tagad var ņemt start. Šeit arī ir 5 kHz. Tagad es varu ievadīt, teiksim, 10 kHz. Ir 10 kHz. Tagad varam ievadīt 20 kHz. Ir 20. 200. Ir 200. Vēl ir citas fīčas. Šeit būs histogramma. Pagaidām tur tas viss tikai ir izstrādes procesā. Šeit akumulēsies kaut kādi dati. Tas varēs arī saglabāt. Tā, universāls timers. Šeit ir dažādi režīmi, ko var mērīt time intervalu, pulse width, to tie cycle fāze, single periodu arī pielagot. Aptuveni tā. Komunikācija ir OARTs ar FPGA. Paldies!